čau visiem. Es zinu, ka es teicu, ka es nepilmēšu nakts vairāk, bet aiziet nakts maiņās. Jo nu, es tajā pēdējā video, ko pārdienas atpakaļ ieliku, kaut kā tā izrāvos, ka nesanāca tās nakts maz uzfilmēt. Bet tad es domāju, varbūt, ka tomēr labāk ir parādīt, kā iet pa tām naktīm. Jo, nu, kā jau es te esmu jau 100 reizes jau bimbājis, tās nakts ir viņas grūtas un nav nekas baigi patīkams. Un tad tā domāju, štrunc man šonakt pirmām nakts, GoPro ir līdzā, mēģinās kaut kāds pods nesvārīt. Nu, tagad man kolēģis ir uzkrāvus baļķus, laižam uz saldu, skatīsimies, kas būs ar rindā, es ceru, ka nebūs. Nu, ja pa nakti ir jāsēž rindā, tad man jau bail teikt savas īstās domas, ka YouTube man te nenopano. Bet jā, ja pa nakti jāsēž rindā, tad nu, nē, es šitā teikumu nepabeigšu laikam. Paturēšu šavas ģeniālās domas pie sevis. Ir divas mašīnas priekšā. Nu, labi, tas nav tik traki. Tad sanāk, ir vieta kraujās, divi gaidi pie vārtiem, un tad es esmu trešais. Nu jā, tieši tā, kā es domāju, divi ir pie vārtiem, un viens kraujās. Mazlietiņi jāpasēž. Nu labi, ka šits nebija galīgi panākt, kad tas ir maiņas sākumā. Tur vismaz vēl miegs nenāk un nepaspēja īsti attiet. Ja panākt ir jāsēž, tad gan ir stulbi pēc tam iekustēties. Labi, tur pusi stundiņa, tas vēl štrunz, bet ja tev tur stundi pusotra divas jāsēž, tad jau vairs pēc tam nav nekāds beigās strādātājs. Tropas pamuka nepaspēja nopilnāt viņu. Nu ir, uzraksts ir atpakaļ pie sienas. Savādāk mēs te pa tramplīniem klecam, tad viņš krīt nost. Tagad viņš pie sienas un te jāpieliek kaut kāds. Noteikti apusajā lendus ir tā, apusajā lendus tām ļipučkām. Jāuzliek tā un tad arī smuka. Stāvēs viņš te pie sienas. Tagad vismaz tumsā redzēs, kas brauc. Savā ziņā jau kas nekaita šiem džekiem. Vakars ir klāt. Un džeki iet gulē. Bet kokudēji neiet gulē. Kokudēji brauc uz mežu. Nu, aiziet! Paga! O! Apgaismojums ir. Kā tas man tev izinājies līdzā? Vismaz tagad forši, ka ķepis sataisīt. Man nav nejausmas, kas tām ķepām bija noticis, bet kaut kas saistībā ar elektrību. Un. Bet tagad iet, nu var izlaist. Tā, kas es pirmajā vietā piekrāvos. Un atbrauc uz otru vietu. Un man ir tieši šidā te mazā čupiņa. Bet ir tāda viena problēma. Man ir tukša piekap. Un es ceru, ka šī čupa atrodās divās vietās un ka būs vēl. Jo ja nebūs, nu tad gan ir auzis, jo kur es panākt atradīšu, kur piekrauties. Nu jau izskatās cerīgāk. Es paspēju iekrāmēt tik daudz iekšā. Un te vēl normāla čupa, tagad es domāju, ka man laikam pietiks. Es godīgs šoferis. Mežā krāvos un viena mašīna tieši, bet tik tiekšē. Un es domāju, ko es jau tur daigu un galā štropēšos, izbraucu ārā.
sašķurpēsies laukā. Es zinu, ka citi šoferi tā nedara. Citi, kas te? Nenāk štropa laukā. Es zinu, ka citi šoferi tā nedara. Daudz ir tārpus vēl štropē un dara visas pārējās lietas. Vēl varbūt aiziet pamīstais čupas kaut kur, kamēr es tev gaidu, bet es vienmēr cenšos. Es tā štropa man sasprūdus, visi jālāk, visi pāri. Kaut kas seķieris. Jāiesmērē laikam. Nu jā, un es vienmēr cenšos pavākties nos no ceļa, lai nākamais ar braukt pie čupas un strādāt, un tad es varu štropēt, cik man uziet. Šis izklausās pēc kaut kā do. Fa. Pēc kaut kāda si bemol. Ļin, šis ne pēc kā neizklausās. Nostiņosi. Pēc kaut kādu padies. Es vienkārši 8 gadus mūzikas skolā nomācījos. Tāpēc kaut kāds burtiņš vēl atceros nedaudz. Nu ko? Laižam uz kuldī. Kā stāvēl pa skaņu tie ir pa vidu? Kā kur kaut kas? Vai kas tas tāds, kur tas strāvs pārveidotājs? Kas tāds ir pa sūdu? A, ko viņš man tad čīkst? Es man liekas, tu līdz prātā sajukšu. Pakustināju bišķīt vadus. Kāds sakars, nu pļaiņi. Reku, viņš ir tas draiņs. Es nevaru saprast, kas man bugatieris jāvalk ārā. Es te tūlīt uzsprākšu, man liekas. Nu, pats ar nervēm uzsprākšu. Sataisīt. Tagad jāskatās, kas man pazuda. Ai, vot, reku, internets tikko pazuda. Bļaiņi. Un tas ir itīgi forštais naktsmaiņās, kad ko tu tagad vari izdarīt? Kurš būs tas nelēmīgais, ko tu modinās no gultas? Nu, taču neviens. Vai nu patsai gulēt un pakās maiņu, vai nu mēģinu uz puņķiem kaut ko sastiķēt kopā, lai tev tur ir kaut kas. Nu, katrā ziņā normāli tas nav, ka tas strāvs pārveidotājs tā tur čīkst un nīļi. Nu, es jau arī neesmu nekāds elektrīs, lai saprast, kas tur notiek, kas tur pa vaini ir. Nu, katrā ziņā labi tas noteikti nav. Tālāk es mēģināju apvienot pēdējās pārpalikušās nervu šūnas un doties tālāk. It's all about humanity. It's all about humanity. Vienbrīd likās, kad nočivinās pavisam.
Čau, te Raideris Raids. Vai jums arī ir tā, ka pa naktsmaiņām braucot no rīta puses sāk miegs nāk? Jā, jā, tad raksti komentārā. Labi, nē, nē. Nekas baigi patīkams jau nav. Tagad atvilku no Jūrkalns. Kravu, uzkrāvos, salasīju pa mežu vairākās vietās. Es vispār tur tajā pavadzīmē nekā nesapratu, jo kartē man secība rādījās viena, pavadzīmē secība cita, bet dabā tā secība bija pavisam savādāk. Es ceru, ka es tur neko nenolēdu nekādu purvu. Vispār jau man liekas, ka baigi labi nav tas, ka man miegs nenāk. Jo visticamāk būs tā, ka pēdējie 10 km līdz mājām atkal būs jābrauc ar 5 piegājieniem, jo labā atsvers nerādīs, kreisā nerādīs un tad būs sūdra alā, tad būs jāapstājas un jāguļ. Tas ir tas pats foršākais, pats labākais, kad tagad tu nomainies un tagad kaut kādu piģišonu uz mājām jābrauc ar vieglo. Kad tu jau esi visu naktis garumā nobraucis jau kaut kādus 400-500 km vai ne, un tad vēl pēdējais pūtiens jau vieglo un tad tu vispār nesaprot, kur tu atrodies. Nu labi, es laikam samalojos. Es esmu no iepriekšējā kadra nobraucis kilometrus četrus, un man reāli nāk miegs. Labi, es jau esmu gandrīz jau gala punktā, man ir kaut kādi pēdējie 4 km palikuši. Bet, nu, būs sūda noteikti atkal, kā nekā pirmā naktsmaiņa. Un tā ar mēs te pussprāguši, pusai uzmiguši braukājām riņķī. Bet kāpēc nē, nakts ir tieši tāpēc arī domāts, lai brauk pa mežu, nevis lai gulētu mājās. Tādā ziņā, kas nekaiši džekiem, kas brauc tikai pa dienu. Tu nobrauc tās savas stundas, un tad atkarībā, kur tu pēc darba vai nu brauc mājās, ja tu stuvāk mājā vai nu vienkārši šeit smagajā gulēt un mirst. Bet redz, ko nozīmē, ka tu pusnakti pavadi pilnīgi autopilotā. Pieņēmējs saka, brauc ārā pie būdiņas, labajā pusē krauj ārā. Es skatos, nu labi, okei. Bet tur skujkoks stāv. Es domāju, kāpēc man pie skujkoka čupā šitais jākrāmē. Un tā es paskatos uz savu sortimentu un saprotu, ka ir rīts un es jau arī nekā nejādu. Es jau pat neatceros, ko es esmu uzkrāvs. Rīnos, kā man kolēģis vēl nav piezvanījis. Pulkstens jau cik ir jau. Cik ir? Pulsts 7? Jo, haidu! Jānogrābju mašīnu. Noslēpēju. Jā, jānogrābju mašīnu. Nevēju, šurīt nav. Laikam dabūs tomēr grābt to mašīnu. Laikā negribētos. Piekšā brauc tālāk. Moškiņam
Atsauk savu telefonu. Tu man pamodināji tikko. Tevi? Jā. Minēju, kas tad tas par telefonu būs drīz, kas mani zvanīja? Nē, nē, es tev zvanīju, bet es jau nav pamodies, es jau komā esmu galīgi. Tas ir labi. Komiks jau tu visu dzīvi esi dzīvo. Kā Putins teica uz to Ungārijas prezidentu. Šutniks tev ir šī. Nu šeit es kaut ko vāvuļoju par to, ka ir pēdējais Putins uz kalveni, tulīt nomainīšos un cik ļoti man patīk naktsmājiņas. Re, ko vēl muti kustās, kaut ko es tur vēl runāju. Atklāšu vien tādu mazu amatu noslēpumu. Ja nu galīgi nāk miegs tā, ka nevar nekur aizbraukt, tad skānim tad forši feature. Ja tu šoferi pusē brauc pārpa līnijām, ir šak pīkstē. Ja tu grāvi pusē brauc pārpa līnijām, ir šak pīkstē. Nu, sliktākajā gadījumā tu var vadīties pēc skaļas. Tā kā klasa vistiņa. Vienīgais sūdīgi, ja priekšā kāds apstājies, tad gan tur vairs nekas nepīkstēs. Citreiz vēl ir baigi viegli pamosties no tā, ka tev viens ritenis sāk pa grāvi iet. Nu, kad tev stūru sāk raustīties kabīnu purvinās, tad gan ir baigi forši pamosties, tad toču kaut kādu brīdi miegs vairāk nenāk. Tas laikam nav tas labākais ieteikums, bet nu, tā arī mēdz gadīties. Princesa gaidīt. Princ baltā zirgā. Bet atbrauc Ainaris ar Opeli! Pēc naktsmaiņa jau tik tie cilvēki paliek pilnīgi debili. Ražo, ražo! Ražo, ražo! Ko? Jāmaiņa tikt uz mājām. Daudz vien jābrauc 17 km, bet pēc nakts tie 17 km pat citreiz ir pa daudz. Jābrauc mājās gulēt. Nu tā apmēram tās nakts maiņas arī paiet, diemžēl. Ir maiņas, kad ir forši, kad tu var sabraukt, ir maiņas tādas, tā kā man šī maiņa, kad knapi 300 km esam sabraucis, bet esam nolasījies līgs pa mežu. Nu, labi, ka vēl nebija rindā jāsiež. Tā kā šis video vairāk tā, lai būtu tāds priekšstats par to, cik normāls cilvēks ir dienas maiņās un cik liels ķēms viņš ir nakts maiņās. Paldies par uzmanību, čau visiem! Tagad jābrauc mājās gulēt.